Šūt Jekaterinai iemācīja viņas mamma. Tagad Latvijā ar ziedotāju sarūpēto šujmašīnu viņa savas prasmes var likt lietā veicot dažādus papildus darbus. Taču pēc profesijas Jekaterina ir pavārs konditors. Ukrainas mazpilsētā viņai pat bija sava kafejnīca. Za городом она у меня была в коттеджном городке. Tā atradās mazā koteģu pilsētiņā, bet pirms tās pilsētiņas mums uzspridzināja tiltu. Tā labi uz manu kafejnīcu šobrīd nevar tikt tikai tad, kad uzcels jaunu tiltu. Только тогда, когда построят, возобновят снова мост, только тогда оно сможет у меня заработать. Jekaterinai paveicies, jo šonedēļ viņa uzsāk darba gaitas kādā no Rīgas restorāniem savā specialitātē un ir gatava ikdienu no Salaspils, kur apmetusies, doties strādāt uz galvaspilsētu. Tikmēr Jeļena pēc profesijas ir juriste, taču šeit Latvijā gatava pieņemt teju jebkuru darbu. Te vairs nav augstākā izglītība. Nekas tu esi un kāds tu esi, vairs nav tik nozīmīgi. Te svarīgi ir bērniem miers un siltums. Mēs strādāsim, vajag sevi nodarbināt, tas ļoti palīdz un novērš domas. Galvenais pašiem – nezaudēt optimismu. Ja mēs saglabāsim optimismu, tad to saglabās arī mūsu bērni. Pat labā nodarbinātības valsts aģentūrā pieteiktas vairāk nekā 4000 vakānas Ukrainas kara bēgļiem. Zemgalē darba vietas visvairāk pieejams ražošanā, būvniecībā un nekustamo īpašumu jomā. Sākoties sezonai pieprasījums pieaugs arī lauksaimniecībā. Mēs kopumā varam apmierināt esošajā situācijā jebkuru interesentu ar tām darbu vietām, kur šobrīd ir arī pieteikuši darba devējiem. Cik man ir zināms, ir situācijas, kad viņi jau strādā, bet to lielāko pieplūdumu mēs vēl šobrīd gaidām. Ap 300 aktuālo vakanču Ukraiņu civiliedzīvotājiem piedāvā arī darbasludinājumu portāli CVLV un visi darbi.lv. Aktuālās vakances iezīmējās IT, finanšu, būvniecības, medicīnas un citās jomās. Vakanču daudzveidība ir ļoti liela, ļoti, ļoti daudzās jomās. Jā, un, protams, visvairāk vakances ir tajās jomās, kur principā teorētiski var iztikt bez valsts valodas zināšanām, un tiksim, šīs vakances viņas ir jā, dažādi līmeņi. Viens no lielākajiem izaicinājumiem šeit atbraukušajām Ukraiņu sievietēm ir bērnu iekārtošana bērnu dārzos un skolās, lai varētu netraucēt strādāt. Taču visvairāk viņas cer pēc iespējas drīzāk atkal atgriezties mājās. Līdz augusta beigām mēs drīzāk paliksim noteikti, kas sakrīt ar jauno mācību gadu. Dod Dievs, lai līdz tam laikam viss beigtos, lai kaut cik viss atjaunojas vismaz manā reģionā. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.